Mani sauc Didis Kikusts, un šis ir mans rīps. Es iepazinu mūziku, principā braucot ar vecākiem mašīnā, ļoti daudz disko mūziku, ļoti daudz 70. 2. klasē sāku iet mūzikas skolā, saksofonu spēlēju. Tas neaizgāja. Es kādus 4 gadus nomācījos, bet neesmu īsti pieskāries tam instrumentam vairāk. Sāku spēlēt ģitāru aptuveni ap 6. klasi. Teica parādīt dažus akordus, atklāja grupas, kas man patīk. Sāku klausīties tās pastiprināt, disko mūzika palika fonā bišķiņ. Paveicās, ka bija ļoti jauki klases biedri, ar ko mēs kopā mācījāmies. Viens iemācījās kaut ko vairāk, tad otrs iemācījās kaut ko vairāk. Un tad tā savstarpējā sacensība, ka visi grib būt labākie, tad arī iemācījāmies pašmācības ceļā viens no otra. Bet tieši ģitārā man piesaistīja tas, cik tas ir vienkārši. Un tu viņu dzirdi, un tas nav skaļi. Mamma nedzird, ka tu plosies pa savu istabu. Skatoties kaut ko YouTube'ā vai citās platformās, nezinu, filmas skatoties. Un vienkārši ģitāra man ir rokās un kaut ko nesaprotu pats, ko dara, kaut ko trinkšķiņ, kaut kas notiek. Un tās arī iemācījos spēlēt. Kā jau visi jaunieši, es arī strādāju, un diemžēl tā mūzika tiek atstāta bišķiņ novārtā, bet tāpatās nespēju bez tā kaut kā dzīvot. Ja nav bijuši kaut kādi mēģinājumi ar grupām mēnesi, nezinu, tad es pilnīgi sajūtu, ka es jūku prātā, es nespēju kaut kā bez tā dzīvot, bet, diemžēl tas nav tas, ar ko es ikdienā visu laiku nodarbojos, bet bez tā es arī nekad nespēju dzīvot. Esmu diezgan vienkāršs ģitārists. Man patīk spēlēt diezgan daudz atvērtus akordus, tādus arī vienkāršu mūziku. Man patīk tā plūstoši visu darīt, bet arī bišķiņ iemest tādus knifiņus dažus, lai padarītu to lietu interesantāku. Patīk arī taisīt bardaku, vēl spēlēt dažās arī punku grupās, bet ja es rakstu mūziku priekš sevis, tad tas parasti ir tādi ļoti vienkārši. Pārsvarā 4 akordi un vairāk pievērš uzmanību vārdiem vai kaut kam tādam. Es neaizraujos ar tādām ļoti sarežģītām kaut kādām lietām. Tur kaut ko domāju matemātiski par mūziku. Tas neesmu es. Man patīk tieši vienkāršums, ko es pats arī varu nospēlēt vēlāk. Principā katru dienu es spēlēju gitāru. Man ir grūti, ja es nespēlēju kādu dienu ģitāru. Kaut kā bez tā es nespēju dzīvot tālāk. Kaut kā trūkst, kad es neesmu uzspēlējis kaut ko nedaudz uzspēlējis vai nedaudz padziedājis, kaut ko tādu. Es īsti netrenējos tādus kaut kādus uzdevumus, tur kaut kādus skeilus es nespēlēju. Ja es trenējos, tas ir tām grupām, kurām es spēlēju, es arī mācos dziesmas spēlēt. Es ļoti reti rakstu jaunas dziesmas.
Es tikai kaut kad nesen, pēc kāda 2 vai 3 gadu pārtraukuma uzrakstīju beidzot jaunu dziesmu, kaut kā atnāca tas pie manis. Man bija tāda sajūta, ka it kā šķaudiens nāk, ka man vajag kaut ko izlaist no sevis ārā, un tas atnāca ļoti negaidīti, bet es nevaru tā, ka es tagad piesēdīšos un es kaut ko uzrakstīšu, un man tas patiks. Es galīgi neesmu tāds cilvēks, man vajag, lai tas atnāk pie manis, un visas tās dziesmas, ko esmu uzrakstījis, arī tā tieši ir atnākušas. Nav nekad bijis, kad esmu apsēdies un tagad vajag sarakstīt dziesmu. Viss ir vienkārši kaut kā plūstoši atnācis pie manis. Šajā brīdī es visvairāk iedvesmojos no tieši latviešu mūziķiem un dziesmniekiem. Daudzus arī pazīst, no kuriem es iedvesmojos, piemēram, Pūķis, kas grēcīgajos partizānos spēlē un raksta dziesmas. Tāpatās arī Emīls no Tavas māsas Nāsīm, kurš ir fantastisks mūziķis arī. Viņu abu kreativitāti un tas, kā viņi aizrautīgi ar to nodarbojās, tas mani iedvesmoja, jo es pats tā nespētu. Un es skatos uz viņiem un vienkārši priecājos un mēģinu smelties no viņiem, cik vien es spēju. Es neteiktu, ka es sevi iedalu kādā žanrā. Galīgi es pat nespētu nosaukt, ko es daru, kā es sevi iedalītu. New wave šlāgeris varbūt, es nezinu. Es arī vairākos stilos spēlēju dažādās grupās, tāpēc es sev nespētu tādā cietā rāmī ielikt, ot es tagad tikai to daru. Jo kaut kādā punku grupā spēlēju, tad grupa Jānis ir pilnīgi kaut kas cits, tad Tavas māsas Nāsas arī vēl citādāk. Un, jā, es pat nezinu, kā sevi definēt mūzikas ziņā. Es teiktu, ka labs ģitārists ir cilvēks, kas spēj iedarēties grupā vai individuāli, vienkārši skanēt labi un patikt cilvēkiem. Nav nozīmīgi, vai tur māki nenormāli krūtis speechs vai kaut kā tā. Tev galvenais ir jāizpatīk citiem cilvēkiem, principā tavai auditorijai. Un to var panākt ar ļoti viegliem paņēmieniem arī. Tur nevajag būt šausmīgi labam vai tehniski attīstītam ģitāristam, lai vienkārši izklausītos labi un cilvēki varētu to just līdzi. Man vairāk patīk spēlēt grupās nekā individuāli. Es nekad, man liekas, nevēlētos kāpt uz skatuves kā viens pats mūziķis. Tas mani biedē, man vajag to grupas atbalstu, man vajag to enerģiju kopā ar cilvēkiem. Man ļoti patīk strādāt ar citiem cilvēkiem arī kopā, it sevišķi ar ļoti labiem mūziķiem, uz viņiem skatīties un no viņiem mācīties. Esmu spēlējis gan pilnīgi tukšus koncertus, gan arī diezgan pilnus koncertus, bet galvenokārt man patīk vienkārši, kad es redzu, ka cilvēkiem ir jautri. It sevišķi ar punku grupām spēlējot, ja cilvēki sāk mošpitā iet, tad tas ir ļoti... Tu skaties un vienkārši esi priecīgs arī un vēl aktīvāk sāc spēlēt un sist pa to nabaga ģitāru, bet galvenokārt, jā, cilvēki atnāk, ir skaisti un redzēt kaut kādas emocijas viņu sejās. Tas ir tas, kāpēc es arī spēlēju. Man mīļākā sajūta ir tieši pēc koncerta,
kad es nokāpu no skatuves un darbiņš labi padarīts. Jo pirms tam ir ļoti stresaini katru reizi, no tās sajūtas nespēju izbeigt. Bet tieši pēc koncerta tāds atslābums, tas ir padarīts, viss ir skaisti. Un tad iet runāties ar draugiem, kas ir atnākuši uz koncertu vai ar tiem pašiem grupas biedriem parunāties. Kā bija slikti vai labi. Tieši tas mirklis, tās 5 minūtes pēc koncerta ir mans mīļākās. Man liekas, ka galvenais ir netiekties uz kaut kādiem neaizsniedzamiem mērķiem un darīt to visu paši sev priekam. Gan mācīties kādas dziesmas vai mēģināt kaut ko sarakstīt, jo vismaz man tā ir, ka nekad nekas nebūs ideāli. Kaut ko vienmēr es vēlēšos pielabot, un es mēģinu ļoti no tā attālināties, tāpēc, ka tad var ieiet tādā aplī, ka tu nekad negribi pabeigt kaut kādu esošo projektu, jo kaut kas nav līdz galam labi. Galvenais ir darīt kaut ko. Piemēram, mums ar grupu Jānis ir tā, ka mēs mēģinam uzrakstīt ik pa laikam vismaz kaut ko. Tā kā ceļš Mārtiņš ar to aizraujās, kad viņš katru dienu mēģina sarakstīt vismaz vienu dziesmu. Vienalga, cik viņa laba, slikta, viņš turpina darboties visu laiku. Un tas ir tas galvenais, nekad neapstāties. Es vēlos vienkārši spēlēt un atrasties uz skatuves ik pa laikam. Man nav tāds noteikts mērķis, ka tur kaut kādas, mikrofonu balvas vai vēl nesko tur. Es vienkārši vēlos spēlēt publikai. Kaut kā nekad negaidīju, ka man tas patiks, jo neesmu tāds ļoti atvērts cilvēks, bet kaut kā uz skatuves vienkārši jūtos labi, kad es zinu, ko es daru. Es spēlēju, un man vienkārši ļoti patīk tā sajūta. Un uz to es arī tiecos visu laiku. Galvenais spēlēt koncertus. Neko vairāk nevajag. Man muzicēšana ir gan man pašam, kā, es nezinu, kā labāk pateikt, bet iespējams kā terapija. Pašam sev paspēlēt, padziedāt. Tas kaut kā man nomierina, un tās tādas labākās dienas beigas, kas ir. Bet arī muzicēšana, protams, ir auditorijai, ka tu citiem cilvēkiem parādi kaut ko jaunu un mēģini viņus kaut kā iepriecināt. Visvairāk ģitārā man fascinē, cik daudz tu vari panākt ar vienu instrumentu. Arī, protams, liekot ģitāras efektu pedāļus klāt, cik lielu skaņu tu spēj dabūt un cik dažādas skaņas tu spēj dabūt. Tas mani visvairāk fascinē arī tajā.